Ir svarīgi ne jau tikai tas, lai to naudu nopelnītu, bet arī, man liekas, tas darbs pats par sevi, viņš tādu prieku dod, ka nu, vienkārši tā ikdiena interesantāk paiet, krāsaināk. Lienītei šobrīd nav algota darba. Viņa ir darba meklējumos un viņas vienīgā nodarbošanās pagaidām ir rokdarbi. Tādēļ viņai un daudziem citiem amatniekiem ar invaliditāti mazais 10 kvadrātmetru veikaliņš Saulgrieze Rīgas centrāltirgū ir ļoti nozīmīgs. Tas ļauj strādāt un mazliet nopelnīt. Man tas ir sirdsdarbs, man ļoti patīk tas, ko es daru, ļoti patīk. Pirmkārt, es esmu socializējusies sabiedrībā atkal, jo bija laiks, kad es nestrādāju, nevarēju darbu atrast. Un, jo arī es esmu cilvēks ar īpašām vajadzībām, šis nozīmē, ka es saprotu, ko nozīmē tas viss darbs. Piemēram, cilvēki ar redzes traucējumiem, ar psihiskām slimībām, ar intelektuālu atpalicību nekad neies uz ielas kaut kur pārdot. Bet šeit caur vadītāju ja, vai atbildīgo, kas ir dienas centrā, var nodot savus visas izgatavotās tiešām skaistas lietas un realizēt. Un tas ir atbalsts ne tikai viņa pašapziņas celšanai ja, un savas tādas pašvērtības apziņai, bet arī nu, neliels atbalsts arī ģimenei. Salonā kaut ko sev atradīs pat visprasīgākais pircējs. Te ir dažu santīmu nieciņi un vairāku desmitu latu vērta lupatu deķi, sirsnīgas rotaļlietas un mājīgas koka lietas virtuvēja. Salonā savus darbus izstādījuši vairāk nekā 100 autori. Tātad Aspazija ar savu veikalu radījusi nelielas peļņas iespējas vismaz 100 cilvēkiem ar invaliditāti. Un reizē tā radījusi motivāciju strādāt cilvēkiem, kuri ar darba iespējām nav lutināti. Gribētos kādreiz tā kā varbūt satikt, redzēt tos cilvēkus, kuriem tie darbiņi ir patikuši, jo man viņi ir nu, tā kā Dieva sūtīti eņģeļi, es tā varētu teikt. Man ir ļoti svarīgi tas, ka tos manas darbiņus novērtē tādā veidā, tas man dod nu, spēku.